Re, viss ēters ir te! Bet ar karu Ukrainā jāsadzīvo ar lieliem un arī maziem. Lai palīdzētu bērndārzniekiem, dāvanas sarūpējuši Cernikavas bērndārza grupiņas Mārīte bērni kopā ar vecākiem. Un viņu gādātais dosies uz Ukrainas bērndārzu, kuru sauc tieši tāpat Mārītes. Un tas tāpēc, ka šo dārziņu Slavutičā pēc Černobiļas avārijas palīdzēja izveidot Latvijas speciālisti. Turpina Ģirds Virbulis. Vairāk nekā 30 pastāviešanas gados bērndārs Mārīte Slavutičas pilsētā ir bijusi droša un mīļa vieta tūkstošiem Ukrainas bērnu. Diemžēl tiem aptuveni 130 bērnu, kuri pašlaik ir Mārītes audzēkņi, bērnība paiet kara ēnā. Ik reizes, kad Kijevas apgabalā skan trauksmes sirēnas, mācības pārceļas uz pagrabos ierīkotām bumbu patvertnēm. Savukārt Cernikavas bērndārzā Riekstiņš ir grupiņa ar nosaukumu Mārītes. Tās audzēkņi kopā ar saviem vecākiem šajos Ziemassvētkos sarūpējuši dažādas dāvanas Ukrainas Mārītēm. Es uzņemēju ukrainiešiem, lai viņiem būtu jautrāk sirds un lai nedomātu par kara šauksmām. Lai viņiem būtu droši un labi, mēs viņiem sūtīsim daudz mantas un labas lietas. Ukraina bērni tagad cēs pagrabā. Man viņu zau. Viņš gribēja palīdzēt, es viņam piedāvāju, vai mēs varam atdot viņu svecās Lego. Un viņš pateica, ka jā, labprāt, viņš tad palīdzēs Ukrainas bērniem. Cernikavas Mārītes bērnu zīmētie zīmējumi kļūst par apsveikumiem un rotājumiem, kas dosies uz Ukrainu kopā ar palīdzības kravu, kas iegādāta par viņu vecāku ziedojumiem. Tur ir gan rotaļlietas, mantas, teikana. Zinu, ka ir arī dīzeļģenerators, tā kā tādas tiešām svarīgas lietas, jo lai gan mēs šeit sēžam foršās skaistās telpās, tad tur, tiemžēl, bērni savas dienas aizved pagrabos, tā kā dara maksimāli visu iespējamo, lai viņiem tā kā padarītu to dienu foršāku. Es kā vadītāji tiešām izjūtu lielu lepnumu par to, ka gan mūsu skolotājas, gan auklītes, gan arī vecāki māc bērniem to, kad ir ļoti labi rūpēties par tiem, kuriem iet šobrīd grūtāk. Kopā ar nākamo labdarības krāvu uz Ukrainu dosies arī šīs te bērnu sarūpētās dāvaniņas, tā teikt, no Latvijas Mārītēm, Ukrainas Mārītēm. Yeah! Bērnu piepildītās un izrotātās dāvanu kastes no Cernikavas dodas uz Ziedot LV noliktavu imantā, kur pievienojas bērnu vecāku un dažādu uzņēmumu saziedotajai palīdzības kravai. Šodien mums dodas uz Ukrainas bērndārzu Mārīte, ugunsdrošās durvis, mazās atdzīves tehnika kā televizors, mūzikas atskaņotais, lai tajos mirkļos, kad ārā notiek gaisa, trauksmes un uzlidojuma bumbas, lai bērniem to baiļu sajūtu mazinātu un uzslēgtu mūziku vai uzliktu multenas fonā. Mazās atdzīves tehnika kā teikanas, plītiņas, lai var bumbu patvertnē uzvārīt tēju, uzsildīt putru bērniem, iedot, jo neviens jau nezin, cik ilgi tie bumbu patvertnē. Būs jāuzturās. Kārtējā krava ar precēm un laba vēlējumiem no jau ir ceļā prom uz Ukrainu, bet Latvijā tās vietā paliek sirds siltums un lepnums par bērniem, kas jau prot palīdzēt citiem. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.